Esiet sirsnīgi sveicināti Lutera baznīcā. Joprojām šajā neparastajā laikā, joprojām attālinātā veidā. Saskaņā ar senu tradīciju šīs svētdienas latīniskais nosaukums ir Quasimodo Geniti. Tie ir vārdi, ar kuriem patiesībā iesākas kāds jaunās derības pants pirmajā Pētera vēstulē otrajā nodaļā. Kā nu pat piedzimuši bērni, alkstiet pēc tīra, garīga piena, lai to baudot jūs kļūtu pieauguši pestīšanai, ja vien jūs esat baudījuši, cik kungs ir labs. Paturēsim prātā šo vadmotīvu, tas mums vēl noderēs. Šajā brīdī, tikai mazliet ieskicējot, aizdomāsimies par to, ko nozīmē būt nu pat piedzimušam. Neviens neienāk šajā pasaulē uzvalciņā ar skaidru plānu tālākai rīcībai. Mazajam bērnam piedzimšana ir šoks. Iespējams apjukums, bailes, noteikti diskomforts. Viņš ir nonācis pasaulē un apstākļos, kādus nekad līdz šim nebija piedzīvojis. Jautājums, kas ar viņu notiks tālāk? Kā izvērtīsies viņa dzīve? Es esmu pārliecināts, ka tuvākajā laikā ļoti daudzi cilvēki visā pasaulē un tajā skaitā arī Latvijā piedzīvos kaut ko līdzīgu, tikai garīgā ziņā. Šīm pārdomām mēs pievērsīsimies mirkli vēlāk, bet šo savu kopīgo brīdi šeit Lutera baznīcā mēs ticībā un paļāvībā iesākam Dieva Tēva, Dēla un Svētā Gara vārdā. Āmen. Svētie raksti mūs iedrošina, ka svētīgs ir cilvēks, kam pārkāpumi piedoti, kam grēki nolīdzināti. Tādēļ mēs vienosimies grēksūdzes lūkšanā. Visspēcīgais Dievs, sirdžēlīgais Tēvs, es, nabaga grēcinieks, Tev sūdzu savus grēkus, ar ko esmu apgrēkojies domās, vārdos un darbos, un ar ko esmu pelnījis Tavas dusmas un sodu laikā un mūžībā. Bet es tos no sirds nožēloju, un tie man gauži sāp. Tavas lielās apžēlošanās un Tava mīļā dēla, Jēzus Kristus, mana pestītāja, rūkto ciešanu un miršanas dēļ, es Tevi lūdzu, apžēlo mani, piedod man visus manus grēkus un dod man sava svētā gara palīgu, ka varu atgriezties. Āmen. Ja nu šī ir jūsu visu patiesa grēksūdze un lūkšana, tad aplieciniet to sacīdami jā. Tas kungs to ir dzirdējis. Visspēcīgais un mūžīgais Dievs par mums ir apžēlojies Jēzu Kristu un viņa dēļ mums piedod visus mūsu grēkus un dod mums žēlastību, ka atgriežamies un iemantojam mūžīgo dzīvību. Āmen.
Mīļie draugi, viens no šīs svētdienas lasījumiem vecajā derībā ir 16. Psalms, kas atspoguļo cilvēka meklējumus pēc drošības un paļāvības dažādu eksistenciālu apdraudējumu priekšā. Mēs ieklausīsimies šī psalma vārdos. Sargi mani Dievs, jo es tveros pie Tevis. Es saku Kungam, Tu esi mans kungs, bez Tevis man nav nekā laba. Bet svētie, kas šajā zemē, un diženie, kas man tīkami, tie vairo sev sāpes, kas izvēlas svešu. Es neliešu viņu lejamos asins upurus, es neņemšu viņu vārdus mutē. Kungs, Tu mana daļa un mans kauss. Tu pats met manu lozi, jaukā vietā novac man ticis, jā, mans mantojums lielisks. Es slavēju kungu, kas man padomu dod. Pat naktī mana sirds mani pārmāca. Ar vienas turu kungu sev priekšā, pie savas labās rokas, es nepaklupšu. Mans sirds priecājas un mans gods līksmo, tiešām drošībā mana miesa. Jo tu mani šeolā nepametīsi, savam svētajam neliks ieraudzīt bedri. Tu man liec iepazīt dzīvības taku, vislielāko prieku tava vaiga priekšā, tīksmību tev pie tavas labās rokas mūžam. Āmen. Un mēs apliecināsim savu ticību. Es ticu uz Dievu Tēvu, visu valdītāju, debesu un zemes radītāju, un uz Jēzu Kristu, Dieva vienpiedzimušo dēlu, mūsu kungu, kas ieņemts no svētā gara, piedzimis no jaunavas Marijas, cietis zem Poncija Pilāta, krustā sists, nomiris, aprakts, nokāpis mirušo valstībā, trešajā dienā augšām cēlies no mirušiem, uzkāpis debesīs, sēdies pie Dieva, visu valdītāja Tēva labās rokas, no kurienes viņš atnāks tiesāt dzīvos un mirušos. Es ticu uz svēto garu, vienu svētu kristīgu baznīcu, svētos sadraudzi, grēku piedošanu, miesas augšām celšanos un mūžīgo dzīvību. Āmen. Thank you.
Ieklausīsimies šīs svētdienas evaņģēlija vārdos, kurus pierakstīs Jānis 20. Nodaļā. Šīs nedēļas pirmās dienas vakarā, kad mācekļi baidīdamies no jūdiem, bija sapulcējušies aiz aizslēgtām durvīm, atnāca Jēzus un nostājies viņu vidū sacīja: "Miers jums!" To sacījis viņš rādīja tiem savas rokas un sānus. Mācekļi, ieraudzījuši kungu, kļuva līksmi. Jēzus viņiem atkal sacīja: "Miers jums! Kā Tēvs mani ir sūtījis, tā arī es jūs sūtu." To pateicis, viņš uzpūta dvašu un tiem sacīja: "Saņemiet svēto garu. Kam jūs grēkus piedosiet, tiem tie tiks piedoti, kam paturēsiet, tiem paliks." Kad Jēzus atnāca, Toms, saukts Dvīnis, viens no tiem 12, nebija ar viņiem. Citi mācekļi viņam sacīja: "Mēs redzējām kungu," bet viņš tiem atbildēja: "Kamēr es neredzēšu naglu brūces viņa rokās, kamēr nelikšu savu pirkstu viņa naglu brūcēs un kamēr nelikšu savu roku viņa sānos, es neticēšu." Pēc 8 dienām mācekļi atkal bija tur kopā, un Toms bija ar viņiem. Durvis bija aizslēgtas, bet Jēzus nāca un nostājies viņu vidū sacīja: "Miers jums!" Pēc tam viņš sacīja Tomam: "Stiep šurp savu pirkstu un lūko manas rokas un stiep savu roku un liec manos sānos un neesi vairs neticīgs, bet esi ticīgs." Toms viņam atbildēja: "Mans kungs un mans dievs." Jēzus viņam sacīja: "Tu tici tādēļ, ka tu mani redzēji. Laimīgi tie, kas nav redzējuši, bet tic." Vēl daudzas citas zīmes Jēzus darīja savu mācekļu priekšā, par kurām šajā grāmatā nav rakstīts. Bet šīs ir rakstītas, lai jūs ticētu, ka Jēzus ir Kristus, Dieva dēls, un lai jums, kas ticat, būtu dzīvība viņa vārdā. Tā Kunga evaņģēlijs. Sacīsim īsu lūkšanu. Debes Tēvs, mēs pateicamies, ka joprojām varam dzirdēt Tavu vārdu, ka tas joprojām mūs sasniedz daudzos un dažādos veidos, arī joprojām šodien. Mēs Tevi lūdzam, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Mīļie draugi, nezinu, vai esat pamanījuši dažāda veida diskusijas, gan publiskas, gan arī privātas, par to, ar ko šis viss beigsies. Cilvēki grib saprast un cenšas prognozēt, kādas pārmaiņas šis dīvainais un ļoti neparastais laiks ienesīs mūsu uzvedībā, paradumos un, protams, līdz ar to arī ekonomikā, politikā un daudzos citos mūsu dzīves aspektos. Man jāatzīst, man nav nevis mazākā priekšstata par to, kāda izskatīsies nākotne tās praktiskajās izpausmēs un detaļās. Es neesmu sociologs, neesmu ekonomists vai politologs. Taču pēdējā laikā man veidojas tāda kā nojauta, ar kādiem garīgiem izaicinājumiem cilvēkiem būs un faktiski jau ir jāsastopas un kādi iespējami trīs iznākumi varētu
sekot. Un te mums ir jāatceras šīs svētdienas vadmotīvus. Quasimodo genitī. Kā nu pat piedzimuši bērni, alkstiet pēc tīra, garīga piena, lai to baudot jūs kļūtu pieauguši pestīšanai. Ja vien jūs esat baudījuši, cik kungs ir labs. Tad lūk, pamanīsim, ka cilvēka eksistenciālajai situācijai, kuru šeit mūsu acu priekšā ir uzzīmējis apostols Pēteris, ir tādi vairāki aspekti, jeb vairākas sastāvdaļas. Proti, ir kāds atskaites punkts. Šajā gadījumā piedzimšana. Šokējoša, līdzšinējos eksistences pamatus satricinoša ienākšana pavisam jaunā pasaulē. Vienlaikus ir arī mērķis. Ir izaugsmes iespējas. Un ir garīgs ēdiens. Ir kāds resurss, kuru baudot, kuru uzņemot, ir iespējams dzīvot, ir iespējams augt pretī šim mērķim. Bet ir arī viens nosacījums. Ja vien ir pietiekami laba vide, pietiekami laba pieredze, tad lūk visam šim izpildoties. Cilvēkam visticamāk ir cerība uz nākotni, uz jēgpilnu dzīvi un tās piepildījumu. Tad lūk, draugi, domājot par šodienas situāciju un nākotnes prognozēm, es teiktu tā. Būs daļa cilvēku, kuru dzīvē šis pandēmijas laiks nebūs ienesis praktiski nekādas izmaiņas. Viņi paši par to tikai, protams, priecāsies un iespējams pateiksies Dievam, ka sērga pavisam klusi un nemanāmi viņiem ir gājusi secene. Iespējams, vienai daļai būs pat pavērušās iespējas attīstīt biznesu, papildus nopelnīt. Kādi jau to cenšas darīt tagad, diemžēl krāpjoties, schēmojot, spekulējot un visādi citādi, cenšoties iedzīvoties uz šīs nelaimes rēķina un uz līdzcilvēku rēķina. Taču es sacītu, ka šie cilvēki tā arī nebūs piedzīvojuši Pētera aprakstīto garīgās piedzimšanas brīdi. Respektīvi, viņi nebūs izgājuši cauri tāda vai citāda veida nomiršanas un piedzimšanas pieredzei. Viņu turpmākā dzīve būs bez pārmaiņām. Un es nezinu, vai tas ir labi vai slikti. Mūžības priekšā es neņemos par to spriest. Tāda būs viena daļa cilvēku. Diemžēl, lai kā negribētos to sacīt, būs daļa cilvēku, kuru piedzimšana jaunajos apstākļos, ienākšana šajā jaunajā pasaulē, jā, būs līdzvērtīga viņu nāvēji. Turpinot šo piedzimšanas metaforu, jāsaka, kādreiz tā notiek, ka dzemdības ir tik smagas un sarežģītas, ka bērniņš nomirst. Jā, būs daudzi, jau ir daudzi, kuri vīrusa dēļ zaudēs arī savu fizisko dzīvību. Un, diemžēl, būs pietiekami daudz arī tādu, kuri vīrusa radīto seku dēļ zaudēs savu dzīvi. Ne varbūt dzīvību, bet tieši dzīvi. Darbu, attiecības, veselību un tam līdzīgi. Kā rezultātā piedzīvos sabrukumu.
no kura tā arī nespēs atgulties. Un mums vajadzētu darīt visu, lai tā nenotiktu. Mums vajadzētu pamanīt katru, mums vajadzētu cīnīties par katru. Gluži kā to dara mediķi attiecībā uz cilvēka fizisko veselību. Bet ar visu to, kādi netiek pamanīti, kādiem pietrūkst spēka, kādiem pietrūkst resursu un, jā, traģēdijas kļūst nenovēršamas. Arī šādu cilvēku droši vien, raugoties uz priekšu, mūsu vidū netrūks. Bet būs arī tādi cilvēki, kuri šo neparasto un dīvaino laiku būs izdzīvojuši, izturējuši un kļuvuši stiprāki. Ko es ar to domāju? Redziet, kad cilvēks sastopas ar apdraudējumu, kur viņš subjektīvi uzlūko kā nāvējošu, viņš sāk domāt par reālu iespējamību zaudēt savu dzīvību. Viņš sāk domāt, kontemplēt, iekšēji apcerēt šo tēmu, savas dzīves un nāves, savstarpējās attiecības un kopsakarības. Ko viņš var pazaudēt? Kāda ir patiesā vērtība tam, ko viņš ir darījis? Kā dzīvojis? Kas ir cilvēki, kuros viņš ir investējis, ieguldījis savu laiku un enerģiju? Un šāda konfrontēšanās ar reāls nāves iespējamību neizbēgami ieved cilvēku dziļu pārdomu, faktiski sērošanas procesā. Tad lūk mani vērojumi pašam pie sevis un līdz cilvēkiem, kā arī pieejamās analītiskās publikācijas, kuras varam lasīt, man liek domāt, ka šādam iekšējam nomiršanas, piedzimšanas procesam iet cauri daudz vairāk cilvēku, nekā mēs domājam. Tajā skaitā mēs paši, tikai varbūt neuzdrīkstoties to atzīt, nedz sev, nedz arī citiem. Savas nāves apcerēšana, pieņemšana, izlīgums ar dzīvi, daudziem cilvēkiem dos iekšēju drosmes, iedvesmas un motivācijas impulsu. Jo pēc tam, kad esmu akceptējis savu mirstīgumu, kas ir ļaunākais, kas ar mani var notikt? Nekas. Cilvēks vairs nebaidās mirt. Kaut kādā iekšējā apziņas punktā viņš šo robežu jau ir šķērsojis. Nezinu, vai jūs pamanījāt ziņu par to, ka kāds baznīcas bīskaps bija publiski paziņojis, ka viņš nebaidās no vīrusa, viņš nebaidās no nāves, jo Dievs ir lielāks par jebkuru vīrusu. Un tad viņš saslima un nomira. Bet man ir tāda pārliecība, ka tas nekādi neizmainīja viņa attieksmi. Lai cik tas savādi skanētu, pirms viņš pats saslima, viņš jau bija nomiris. Un pēc nāves viņš joprojām ir dzīvāks par dažu labu dzīvo. Viens tāds, manuprāt, trāpīgs piemērs šim procesam no Bībeles lapusēm ir, manuprāt, ieraugāms šodienas evaņģēlijā. Un tas ir apustuls Toms. Kā jau mēs to dzirdējām lasījumā, viņš nebija klāt dienā,
kad pārējie mācekļi piedzīvoja sastapšanos ar augšām celto Kristu. Kad viņam vēlāk mēģināja atstāstīt to, kas notika, viņš atbildēja, kamēr es neredzēšu naglu brūces viņa rokās, kamēr nelikšu savu pirkstu viņa naglu brūcēs un kamēr nelikšu savu roku viņa sānos, es neticēšu. Tas izklausās apmēram tā, jūs man te varat stāstīt visu, ko gribat. Man ir pilnīgi vienalga. Es pats vērtēšu, spriedīšu un izlemšu. Kam pievērsties, ko darīt un ko savā dzīvē mainīt. Un varētu uz mirkli aizdomāties, no kurienes šāda nostāja. Šāds šķietams individuālisms, nerēķināšanās ar pārējo viedokli, nevēlēšanās pieņemt vairākuma uzskatus. Atbildi man šķiet, mēs atrodam kādos notikumos krietni iepriekš. Toreiz, kad bija saslimis Martas un Marijas brālis Lācars, jūs atcerties, Jēzus kaut kādu iemeslu dēļ uzreiz neatsaucās lūgumam doties pie slimā un viņu dziedināt. Kad Lācars jau bija nomiris, Jēzus beidzot aicināja mācekļus kopā ar viņu doties un apmeklēt ģimeni. Mēs lasām, tad Toms, saukts dvīnis, sacīja pārējiem mācekļiem, ejam arī mēs, lai mirtu kopā ar viņu. Pirmajā brīdī nav īsti skaidrs, ko Toms ar to domā. Taču viņa sacītais kļūst saprotams, ja mēs zinām, ka nu pat mācekļi bija runājuši savā starpā un brīnījās, ka Jēzus ir gatavs doties uz Jūdeju, lai gan vēl pirms neilga laika viņu tur gribēja nomētāt ar akmeņiem. Un tieši tāpēc Toms teica pārējiem, mums ir jāiet. Mums ir jāiet, pat ja mēs mirsim tur kopā ar viņu. Man izskatās, ka jau toreiz Tomam nebija bail par savu dzīvību. Viņš bija gatavs sastapties ar jebkuriem izaicinājumiem, lai kādi tie būtu. Tieši šī iekšējā skaidrība, iekšējais izlīgums attiecībā uz savu dzīvi un nāvi, manuprāt, deva Tomam drosmi un spēju pastāvēt par savām izvēlēm arī vēlāk. Nu, lūk, man liekas, ka tas notiks ar daudziem arī šajā neparastajā laikā. Konfrontējušies ar savas dzīvības apdraudējumu, pieņēmuši šo iekšējo iespējamo zaudējumu un izlīguši ar to, viena daļa cilvēku patiešām iemantos papildus drosmi, iedvesmu un motivāciju. Piedzimstot lūk jaunai dzīvei, viņos būs pietiekami daudz iekšējā resursa, lai turpinātu augt, veidoties un nobriest. Jautājums tikai viens. Uz ko? Jo redziet, ar spēcīgu impulsu vēl nepietiek. Ar to ir mazliet par maz. Vajadzīgs ir virziens, vajadzīgs ir ietvars, kurā cilvēka dzīve var izpausties. Pēteris savā vēstulē to formulē šādi. Mēs atceramies, kā nu pat piedzimuši bērni, alkstiet pēc tīra garīga piena, lai to baudot, jūs kļūtu pieauguši pestīšanai, ja vien jūs esat baudījuši, cik kungs ir labs. Lūk ietvars. Ja vien mēs zinām, ka Dievs ir labs, ja vien mēs zinām, ka par spīti visam mēs esam drošās rokās. Man liekas, Jēzus mācekļi to piedzīvoja tajā brīdī, kad skolotājs viņiem sacīja, miers ar jums.
Viņiem tas bija brīdis, kurā Jēzus viņiem dāvāja svēto garu, Dieva mīlestības pieredzi, un piekodināja to lietot ar vislielāko atbildību. Jo kam jūs grēkus piedosiet, tiem tie tiks piedoti. Kam paturēsiet, tiem paliks. Ar domu tādēļ dāvājiet piedošanu. Izmantojiet šo sevī atmodināto drosmi, iedvesmu, motivāciju. Izmantojiet to, lai līdz cilvēkiem sniegtu mierinājumu, iedrošinājumu un cerību. Jeb lietojot kāda mūsdienu valsts vīra padomu, runājiet patiesību, runājiet skaidri, runājiet līdzjūtīgi. Lai ar ko šis viss arī beigtos, mums ir iespēja otrā pusē iziet drosmīgākiem un mīlošākiem. Un jāsāk laikam ar to, ka pārdomas par dzīves jēgu, bāžas par savu un tuvāko cilvēku dzīvību un veselību, neziņa un satraukums par nākotni ir neizbēgama daļa no mūsu garīgās piedzimšanas procesa. Jo mēs esam un kādu laiku vēl būsim, kā nu pat dzimuši bērni, kuriem jāmācās dzīvot pavisam jaunā pasaulē un augt pretī labākai dzīvei. Un ikdienas daudzos un dažādos veidos pamanīt, ka Kungs ir labs. Āmen. Mēs lūksim Dievu. Dievs Kungs debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par šo laiku, kur Tu mums esi devis, par laiku, kurā joprojām varam būt,
joprojām varam dzīvot, joprojām varam domāt par sevi, savu vietu šajā pasaulē, par cilvēkiem mums līdzās un par mūsu attiecībām, gan savā starpā, gan arī ar tevi. Jā, mēs apzināmies, kungs, cik brīžiem turbulents un pavisam neparasts ir šis laiks, cik daudz dažādas iespējas kādiem cilvēkiem paverās, un tajā pašā laikā, cik daudz kādiem citiem cilvēkiem šajā laikā tiek atņemts. Mēs lūdzam Tavu žēlastību un Tavu klātbūtni. Mēs apzināmies un dod mums to aizvien vairāk un vairāk saprast un pieņemt, ka satraukums, neziņa, pārdomas par dzīves jēgu, par savu mirstīgumu, par zaudējumiem, ka tam visam ir vieta cilvēka dzīvē, ka no tā nav jābaidās, no tā nav jāmēģina izvairīties. Bet labākais risinājums tam visam ir izlīgums, uzticēšanās Tavai klātbūtnei, savas dzīves likšana Tavā žēlastības pilnajās rokās, savas dzīves uzticēšana Tavam nodomam pie mūsu dzīves, pie šīs pasaules, kas ir daudz lielāks par mūsu saprašanu un par mūsu fantāzijām un mūsu iedomām. Jā, šajā īpašajā laikā, kungs, mēs lūdzam par visiem tiem, kuriem joprojām ir jācīnās frontes priekšējās līnijās, par mediķiem, par pārdevējiem, par policistiem, par robežsargiem, par visiem cilvēkiem, kuri aizvien dara iespējamu mūsu ikdienas dzīvi, lai mēs varētu strādāt, lai mēs varētu būt mājās, lai mēs varētu saudzēt sevi un savus tuvos cilvēkus. Mēs lūdzam arī, kungs, par visiem, kas piedzīvo saslimšanas, kas piedzīvo veselības grūtības daudzos un dažādos veidos. Lūdzam par tiem, kas piedzīvo kādus zaudējumus, sev tuvus cilvēkus, savu veselību, savus sapņus, sev dažkārt pamatu zem kājām. Mēs uzticam, kungs, viņus Tavai gaismai, Tavai gādībai, Tavai mīlestībai. Un ja vien ir iespējams, tad māci mums arī tos praktiskos veidus, kā vislabāk mēs varam būt līdzās viens otram. Bet šajā brīdī, kungs, mēs lūdzam par visiem tiem, kurus nesam savās sirdīs, un īpaši arī par tiem, kas mums kā draudzē ir uzticēti, lai mēs viņus liktu Tavās rokās. Mēs lūdzam par Artu, Ingu un Terēzi, Ešliju, Uģi, Svetlanu, Sanitu, Daci, Gustu. Lūdzam par Tatjānu, Elizabeti, Olīviju, Ivitu, Inesi, Žani, Kristīni un arī Lieni. Un Tavā priekšā, kungs, gribam pieminēt arī mūžībā saukto Antoņinu Rozentāli, kas Tavā mierā devusies 22. Februārī, Kasparu Lāci, kas Tavā mierā devies 16. martā, un Zidru Baumani, kas mūžībā devusies 8. aprīlī. Kungs, Tu esi dzīvo Dievs. Tavā priekšā mēs ik viens esam dzīvi, vienalga vai šaipus, vai viņpus mūžības sliekšņa. Dod mums arī turpmāk dzīvot ar šo paļāvību un cerību. Un visu, kas mums mūsu ikdienai, kas mūsu dzīvei un mūsu nākotnei vēl ir nepieciešams, to mēs izlūdzamies Tev ar tiem vārdiem, kurus Tu pats mums esi mācījis. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top Tavs vārds, lai nāk Tava valstība. Tavs prāts lai notiek, kā debesīs tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā,
bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Tas Kungs lai Tevi svētī un lai Tevi pasargā. Tas Kungs lai apgaismo savu vaigu pār Tevi un lai ir Tev žēlīgs. Tas Kungs lai paceļ savu vaigu uz Tevi un dod Tev savu mieru. Āmen. Mīļie draugi, paldies par šo kopā pavadīto brīdi šajā svētdienā. Paldies jums par jūsu līdzdaļu aizvien mūsu draudzes dzīvē, par jūsu atbalstu daudzos un dažādos veidos. Par to mēs esam ļoti pateicīgi un uz to mēs joprojām ceram, jo arī draudzes dzīve nav apstājusies. Mēs aizvien domājam par jauniem veidiem, kā uzrunāt mūs visus un kā mums visiem aizvien būt kopā un kā mums palīdzēt un stiprināt vienam otru. Saudzēsim sevi un saudzēsim viens otru šajā neparastajā laikā. Ejiet ar mieru un kalpojiet tam Kungam ar prieku. Pateicība Dievam!